Par emocijām runājot, tu esi, teiksim, nu, kad jāpeld un jāuzvar pārējie, tu vispār neizrādi emocijas. Nē, viņš tīzls ir vai kā? Bišķi, viņam vajag ritīt. Man jau tā jau izteiks ir aizņemt. Ar tā čista tagad tu jau spied. Pagai? Jā, es jau gribēju pajautāt pēc peldēšanas. Kas vēl tev? Nu, teiksim, es saprotu, ka PlayStation tagad ir diezgan tu. Ir vēl kaut kādas lietas, nu, kas, teiksim, brīvā laikā noteikti. Esmu ieinteresēta daudzos citos sporta veidos, jo es uzskatu, ka visi no viņiem ir interesanti. Man ir tāda mamma, kur ar 5 no viņiem nodarbojas, un es labprāt kādreiz pamēģinātu. Nē, drīzāk tā es esmu mēģinājusi, un man ir paticis. Man nav laika. Ja man būtu laiks, noteikti iet šāku spēlēt, es domāju. Šāku? Jā. Es jūtu, ka man sāpies telot. Kas ir tajā šahā, kas tā iesa piesaist, jo es esmu mēģinājis spēlēt šahu un viss, kā es varu uzvarēt pretinieku, ir iemetot viņam ar kauliņu acīt. Man arī ir tāda taktika. Jā? Jā, bet man vienkārši liekas, ka plošāk patīk viņš spēc. Lūdzu, nu šis vispār bija ļoti labs pavērsiens. Tā laikam arī ir taisnība. Jā, tu mani traucē. Instagramā vai kur tur privātajā ziņās tā tālāk? Tad viņš izdomāja viņu iemācīt. Pat kad nevajag to darīt, kāpēc? Kāpēc tas tādā notiek? Vai jau, nu, teiksim, tajā pašā Instagramā, nu, personīgā ziņas kaut kādas tur jau nāk un kaut kādu pielūdzēju, kaut kas tāds? Sanāk dažreiz, bet es nešķiroju īsti. Tur ir, man liekas, tāda podziņa, delete all, es viņu parasti uzbliežu nelasot, ko man tur rakst. Jo, kāpēc tas... Tie puiši jau negrib runāt ar mani, viņi grib runāt ar to stilīgo vecenu, kura tur peld ātri un viņa ir followeri un viņš viņu redzēja tur kādā reklāmā un viņa noteikti ir slilīna. Bet varētu būt tā, ka tu arī vairāk tomēr esi par to, ka lai dzīvē iepazīstās, jo izklausās tā bišķi tā ir lēta, ne? Vienkārši uzrakstīt. Es negaidu, kamēr es ieskriešu kaut kādā puisi, jo viņš būs mans princis un mēs apprecēsimies un brauksim tu kaut kur dzīvot, bet es varbūt kaut kad, nē, es tā arī gribu. Tā tur ir grib, tu gaidīsi to frīcu tomēr, jā? Jā, bet nevajag man arī tagad skriet no vienu viekšā, jā. Es pat ieskriešu. Tagad ir jāpeld, tagad tu peldi vienkārši. Tas nav tā vienkārši, man nav, es nemeklēju savu puisi, es meklēju draugu, kurš man, vispār, kur, viņa vēl tur ir? Nē, ļoti labi, ļoti labi. Viņa. Tā, es meklēju savu draugu, kurš varēs izturēt manus nebeidzamos braucienus, kurš varēs mani, kuram interesēs mana peldēšanā. Un nevajag nevienam sūtīt nekādus rezumē, tagad es nelasīšu, manas neinteresē. Tas, es skatos daudz multenus un filmus. Kur tev mīļākā multena? Multena? Jo tu skaidri, piemēram, nezinu, seriāls šobrīd multenus, nu kas tā kā iet vai... Es negribu teikt, jo tā ir mani. Ok, lai paliek personīgi, jā. Bet man vispār vienkārši nav tāds viens, man daudz patīk. Visur, kur ir happy endings, man patīk. Jā, iet izdomāt variantu. Prieks papļāpāt, jā, nezinu viņu. Jā? Paldies. Davai, čau. Čau.